Re, viss ēters ir te! Nu ko, bet mēs arī pārceļamies, sazinamies ar Ukrainu. Karš Ukrainā rit jau 37. dienu. Odesa, dēvēta par Melnās jūras pērli, līdz šim nav piedzīvojis iznīcinošs agresoru uzbrukums, kā piemēram Mariupola, Harkiva vai arī citas pilsētas. Tomēr trauksmes līmenis visu laiku ir augsts. Bet par to, kāda ir aktuālā situācija Odesā un kāda ir pilsētas iespēja aizsargāties uzbrukuma gadījumā, šorīt uz sarunu mums pievienojas Odesas reģiona autoceļa dienesta vadītājs Dmitro Ribalka. Good morning, Dmitro. Good morning. Labrīt, Dmitro. We are from Ukraine. Yeah, good Labrīt no Riga, Ukrainas. Thank you very much for Labrīt no Rīgas, Latvijas. Paldies, ka esat ar mums šorīt. Mēs tikko pieminējām, ka Odesā nezaudē modrību kara apstākļos. Kādas ir pēdējās dienas, pēdējās naktis un kāda ir aktuālā situācija pilsētā un reģionā? Šobrīd ir klusums, taču šonakt un vakarā mēs dzirdējām skaļus trokšņus, un tas nozīmē, kā lidmašīnas, kādas raķetes, iespējams, tuvojas, un mēs arī slēpāmies patvertnēs vai pagrabos. Karš nozīmē lielus zaudējumus un bojājumus infrastruktūrai, ēkām, ceļiem. Cik ļoti infrastruktūra šobrīd ir ietekmējusi situāciju Odesas reģionā? Odesā šobrīd ir bojātas divas lokācijas. Es, diemžēl, nevaru, protams, teikt, kur tas ir. Pirmkārt, es gribu pateikties jums par atbalstu, jūsu valsts atbalstu, kāda ir izrādīta mums un Ukrainai. Paldies! Tas tiešām mums pašiem ir arī ļoti svarīgi un viss, kas Ukrainā šobrīd notiek. Darām visu, ko varam, lai atbalstītu Ukrainu. Soctīklos redzam kaut ko interesantu. Ir dažādas izkārtnes, ceļzīmes Odesā, kas pēdiņās rāda ceļu okupantiem, kur Krievijas karavīriem doties. Viena no tādām zīmēm, piemēram, ir arī aiz jums šobrīd. Kā tās ir tapušas? Kopš Krievijas militārā iebrukuma mēs esam nomainījuši šo vizuālo noformējumu un arī izvietojuši jaunas zīmes jau kara otrajā dienā. Mēs vērsāmies pie sabiedrības nomainīt zīmes uz tām, ko redzat tagad ekrānos. Tas mums palīdzēs radīt apjukumu ienaidnieku karaspēkā, un Ukraina ir ļoti labi organizēta. Tiešām dažu stundu laikā visas zīmes uz ceļiem, visas, kuras vien spējām, mēs aizvietojām vai noņēmām. To visu izdarīja Ukrainas iedzīvotāji. Protams, ir svarīgi radīt viņos apjukumu un arī šo noskaņojumu saglabāt vietējos. Bet kā jūs aprakstītu, kā jūtas Odesas iedzīvotāji šobrīd? Jūs tā, šobrīd mums ir 8 no rīta. Automašīnu nav daudz, un tomēr tās ir. Cilvēki dodas savās ikdienas gaitās un darīšanās. Un ir arī restorāni un kafejnīcas, kas ir atvērtas, un tas strādā, un tas ir noderīgi ekonomikai. Līdz šim lielu uzbrukumu Odesai nav bijis, bet mēs zinām, ka Melnajā jūrā ir kara kuģi. Vai jūs jūtaties droši?
it's our new reality. Mēs to uztveram kā jauno realitāti. Dzīvojam tādos apstākļos tagad, un mēs saprotam, ka ienaidnieks ir tuvu. Mēģināsim nedomāt par to tik daudz. Ir labāk darīt kaut ko, lai tiešām arī gūtu uzvaru. Tā ir jaunā realitāte visai Eiropai, protams. Mēs arī tiešām ceram, ka agrāk vai vēlāk viss beigsies ar Ukrainas uzvaru. Paldies par interviju šorīt. Paldies, ka pievienojāties. Paldies. We stand with Ukraine. Thank you. Un mēs esam kopā ar Ukrainu. Odesas reģiona autoceļu dienas vadītājs šorīt pievienojas uz mums uz sarunu no